Re, viss ēters ir te! Ja Krievijas sankciju dēļ nepārdos Eiropai gāzi, ir citas alternatīvas tās iegādē un cilvēkiem nebūs jāsāst. To šorīt raidījumā rīta pandrāmu uzsvēra ministra prezidents Krišāns Kariņš. Mums ir pazemes gāzes krātuves šo ziemu, šo pavasaru mums nav nekāda draudu gāze. Mums šobrīd ir jāskatās uz nākamo sezonu. Un jau ir pasūtītas arī Latvenergo sašķirinātās gāzes kravas, kuras var pietāvēties Klaipēdā un sūknēt arī uz Inčukalnu. Redzēsim, vai Krievija tiešām būs gatava nepārdot gāzi, jo tas nozīmē arī atteikties no naudas, ko mēs sūtam par šo gāzi.